Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums piedāvā plašu pakalpojumu klāstu. Tiek piedāvāti daudz remontdarbu veidi, kas kļūst īpaši aktuāli līdz ar siltās sezonas iestāšanos. Tomēr ārkārtējās situācijas un pašreizējo ierobežojumu dēļ, kas joprojām nav tiesību veikt darbus dzīvokļos, izņemot neatliekamos gadījumus. Tiklīdz ārkārtējā situācija tiks atcelta, uzņēmuma speciālisti būs gatavi atsākt radiatoru nomaiņu, ūdens patēriņa skaitītāju nomaiņu un daudzus citus darbus. Pašreizējie ierobežojumi tomēr liedz mainīt māju kopējos ūdens skaitītājus, remontēt apkuras sistēmas, durvis un kāpņu telpas. Dzekas upi ievērš iedzīvotāju uzmanību arī mazāk populāriem darbiem, piemēram, liftu un elektroinstalācijas nomaiņai. Kopumā Dzekas uztur 68 liftus, un tie visi nav vecāki par 30 gadiem, kaut arī dažiem tuvojas eksploatācijas termiņa beigas. Uzņēmuma speciālisti regulāri tos pārbauda, veic nepieciešamos darbus, bet ja lifts ir novecojis, tiek lemts par tā maiņu vai izslēgšanu. Ja lifta kalpošanas laiks beidzas, īpašnieki tiek informēti un viņiem tiek piedāvāta iespēja nomainīt veco liftu pret jaunu. Šādu procedūru nesen tika veikta daudz dzīvokļu mājā Akadēmika Graftio ielā. Situācija ar elektroinstalāciju ir sarežģītāka, jo, lai gan iedzīvotāji paši nomaina vadus dzīvokļos, vispārējā mājas elektroinstalācija paliek nemainīga. Tīkla slodzē nepārtraukti pieaugot. Daudzās mājās alumīnija vadi netika mainīti 40 un pat vairāk gadus, savukārt patēriņš ir ievērojami pieaudzis, ko veic ne indukcijas plīšu, elektrisko krāšņu, teikanu, maisītāju un jo īpaši apsaldāmo grīdu lietošana. Divreiz gadā Dzekas UV elektriķi veic elektrisko paneļu vizuālu pārbaudi, bet ja ir aizdomas par jebkādiem traucējumiem vai ievērojami palielinātu jaudu, labāk ir vienoties par kopējo elektroinstalāciju nomaiņu. Šobrīd Dzekas UV visbiežāk saņem zvanus, kas ir saistīti ar ūdens skaitītāju verifikācijas termiņa beigām. Šajā sakarā uzņēmums paziņo saviem klientiem, ka viņi var droši turpināt izmantot šos skaitītājus un iesniegt ūdens rādītājus katra mēneša beigās. Nomainīt skaitītājus būs iespējams vismaz 3 mēnešu laikā pēc ārkārtējās situācijas atcelšanas. Prioritāri tiks mainīti skaitītāji ar ilgāko nokavējumu termiņu. Ja skaitītāji netiks nomainīti norādītajā termiņā, soda sankcijas netiks piemērotas. Plašāku informāciju var saņemt zvanot uz Dzekas EU. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.